Izskanēja ziņa, ka Latvijā lielākās pensijas saņēmējs saņem mēnesī, nevis gadā, bet mēnesī 43 tūkstošus eiro. Un daudzi cilvēki bija sašutuši. Kur tik liela pensija? Par ko? Par kādiem nopelniem? Nu, personas datu aizsardzība, diemžēl, neļauj atklāt informāciju, kā tas ir noticis, bet, nu, ņemot vērā vispārēji pieņemto praksi Latvijā rodas, protams, ļoti liels bažas, vai tas ir godīgi nopelnīts pensijas apmērs. Šādu lielu naudu iegūšana ļoti bieži iet roku rokām ar korupciju, ar visādājiem noziedzīgajiem darījumiem, ar politikas manipulāciju, ar iedzīvošanos uz valsts rēķina. Šeit gan arī godīgi jāatzīst, ka tas pensijas apmērs pats pa sevi varbūt tik daudz neizsaka tā vienkāršā iemesla dēļ, ka nu, tādiem ļoti, ļoti turīgiem cilvēkiem, kuri nu, faktiski ir miljonāri, bieži vien nu, tie ienākumi nāk no investīcijām, no uzņēmumiem. Un viņi, nu, neizņem tās vērtības no šiem uzņēmumiem pa tiešo ārā. Bieži vien tur ir nu, citādi varianti, jo pa tiešo izņemot ārā viņiem ir jāmaksā iemaksas kā darba ņēmējam, un tas ir neizdevīgi. Tur ir visādi varianti, kā lietas var apiet. Ja? Piemēram, nu, turīgam cilvēkam, kam pieder vairāk uzņēmumu, nav vajadzība uzturēt privāto mašīnu. Ja? Viņš var, kā lai saka, visu laiku izmantot dienesta mašīnu. Viņa uzņēmums neviens nekontrolē, un nu, viņš var tad vēl visādus degvielas tēriņus un mašīnas apkopšanas un uzturēšanas tēriņus pat vēl gudri norēķināt un iekonomēt. Tas tikai viens piemērs, ja? Ceļojums var pasniegt kā dienesta ceļojums. Ja? Brauc nevis vienkārši atpūsties pa savu privāto naudu, bet gan, ja, tas ir, kā lai saka, dienesta ceļojums, kuru uzņēmums atmaksā un atkal ar nodokļiem var manipulēt. Nu, un tādā veidā faktiski ļoti turīgiem cilvēkiem, kuriem ir savi uzņēmumi, savu biznesi, ļoti bieži nav vajadzība maksāt nodokļus. Tas ir mazliet ekstrēmāk Amerikas Savienotajās valstīs. Jā. Tur ir jau nu, tā izteikta miljardieru klase, un nu, viņi ļoti, ļoti aizņemās, aizraujas ar tiem offshoriem. Kaut gan nu, Latvijā iespējams arī ir miljardieri. Tie paši Kauski iespējams ir miljardieri, jo nu, viņiem, protams, tās vērtības bieži vien ir vismaz daļēji strukturētas, caur visādiem ārkrastiņiem. Viņas ir nomaskētas un, nu, ja mēs sākam runāt pa labklājību miljardu klasē, tad, protams, pavaras milzīgs spektrs ar iespējam nomaskēt savu patieso labklājību un savu patieso bagātību. Bet, nu, cilvēki bija neapmierināti ar to, ka, nu, otra spektra galā arī ir cilvēki, kuri saņem ļoti niecīgas pensijas. Jauns punkts LV rakstā bija teikts, ka lielākā daļa Latvijas pensionāra saņem pensijas spektrā no 500 līdz 600 eiro. Nu, es pameklēju mazliet konkrētākus datus. Labi, šie dati nav pavisam svaigi. Viņi ir no 22. gada, bet nu, tad lielākā daļa bija 400 līdz 500 eiro spektrā. Nu, varbūt tā ir, ka tagad caur tiem pensiju palielinājumiem tie cilvēki, kas bija 400-500 eiro spektrā, ir pakāpušies uz augšu. Bet toreiz bija arī samērā daudz cilvēku, divu ciparu procentu skaitlis, kur pensija bija zem 300 eiro. Un bija pat neliels cilvēku skaits, kuriem pensija ir zem 150 eiro. Nu, man ir grūti iztēloties, kā ir iespējams pat tādu pensiju izdzīvot, bet, nu,
Latvijā nopietni tas no valsts tā ir projektēts. Minimālā pensija mūsu valstī ir 137 eiro. Un tas ir paaugstinātais tagad. Uz 24. Gadu. Nu, pa tādu summu, kā izdzīvot, nezinu, grūti iedomāties. Nu, kaut kādā dzīvoklī, kur centrālā, kur galīgi neiespējams. Nu, vismaz, ja nedzīvo kaut kā saspiest kopā ar daudziem citiem cilvēkiem. Bet, nu, kaut kur laukos, kaut kādā viensētā, kur ir malkas apkura, ja ir vēl iekšā, pašam to malku saskaldīt un savākt un pašam kurināt. Ja, kad ūdens nāk no akas, tad, nu, tīri ēšanai ar to varbūt var iztikt. Tas varbūt ir iespējams. Bet, nu, tā tas, nu, mūsu valsts ir plānots un projektēts. Un tā ir tā realitāte, bet, nu, arī zem 300 eiro mēnesī pagrūti. Pagrūti ir cilvēkiem iztikt. Un ļoti interesanti, man liekas, arī paskatoties tā skaidrojuma lapā, nu, kā tā situācija ir ar invalīdiem, jo, nu, viņi arī nesaņem simtiem tūkstošus, jā, viņi saņem arī tādas ļoti piecicīgas summas, nu, vissmagākai grupai tur ir tas cipars virs 200 eiro, bet, nu, te var arī saprast, kāpēc cilvēki ir ļoti kūtri iestāties Nacionālos bruņotajos spēkos, zemesardze un tā tālāk. Iedomājieties, ja nāk militārs konflikts virsū, ja, cilvēks cīnas pa savu dzimteni tiešām pa Latviju tic idejai. Un viņš karā tiek ievainots, viņš tiek smagi ievainots, viņš kļūst pa invalīdu. Jā, tiešām godprātīgi cīnoties, godprātīgi karojot. Tad, nu, vismaz atbilstoši esošajai kārtībai uz doto brīdi, viņš saņem ļoti nožēlojumu summu, kuru izdzīvot ir ļoti sarežģīti, kur ir vairāk runa pa izdzīvošanu, nevis dzīvošanu kā tādu. Varbūt ir vēl kaut kādas papildus piemaksas veterāniem, bet, nu, tāds variants varētu eksistēt. Tas pats arī ir ar smagiem negadījumiem darba vietā. Jā. Arī gadās darbos, ka cilvēki tiek smagi ievainoti. Man liekas, arī tāpēc drīzāk vīriešiem ir lielāks īpatsvars ekstrēmi zemo pensiju vidū, jo, nu, vīrieši tendenciozi strādā darbus, kur ir lielāks risks nomet, kur ir lielāks risks gūt ļoti smagus darba ievainojumus. Un, nu, jā, arī 20 gados var palikt pa invalīdu, strādājot godīgu prātu vienkārši bīstamu darbu. Šeit varbūt atcerēsimies arī to pašu Viktoru Aihmani. Viņš, protams, uzdzīvo, es domāju, viņam pensija vairākos tūkstošos ir. Viņš jau ir pensionārs. Un viņam vēl nāk no auru grauda vēl viss kaut kas iekšā. Bet, nu, ja tas puisis savos 17 gados toreiz būtu izdzīvojis, ja viņu mediķi būtu izglābuši, bet viņš būtu palicis pa invalīdu, pa smagu invalīdu, tad viņš savu atlikušo dzīvi dzīvotu tur pa kaut kādiem pāris simtiem mēnesī. Knapi galu savalkot kopā, kamēr Aihmanis, uhū, haha, hihi, tūkstoši grezni braucieni, greznas izklaides, greznas atpūtas, villas, malka mašīna, un, nu, tā mums skaitā sociālā taisnība. Un uz doto brīdi vismaz atbilstoši Zemgales rajona tiesai Viktors Aihmans ir pilnīgi nevainīgs. Un es, jā, es esmu tiešām ļauns noziedznieks. 160 stundas, labi, viņas oficiāli sauc sabiedriskais darbs, bet pēc lietas būtības tas ir spaidu darbs. Un sabiedriskais darbs ir kaut kāda darba forma, ko labprātīgi piedāvā bezdarbniekiem, nu, lai viņiem būtu kaut ko darīt un pa sabiedrisko darbu maksā. Spaidu darbs tas ir, nu, soda veids. Viņi vienkārši
atstāja to spaidu darbu, kā viņš agrāk bija, kā viņš pastāvēja, un nomainīja nosaukumu. Tāpēc es viņu saucu spaidu darbu. Bet, nu, labi, es novirzos mazliet no tēmas. Tātad ir sociālā nevienlīdzība. Ir liela sociālā nevienlīdzība. Šeit arī atspoguļojās visas tās nekrietnības, kas notikās 90. Ar privatizācijas procesu, kad nu, dažiem ar mahinācijām izdevās kļūt tautas bagātiem, citiem nē. Bija pirms kāda laika partijas progresīvie dibināšana 17. Gadā. Toreiz sākumā viņiem bija uz programmas tā pa lielam tikai viena ideja, proti progresīvs nodoklis. Un, nu, tas nozīmē, ka nodokļu likme progresē uz augšu, faktiski pat eksponenciāli kāpj, ienākumiem kāpjot uz augšu. Nu, un tas tad ir domāts uz to, ka, nu, caur šādu mehānismu tiek atrasti finansiālie līdzekļi, lai sevišķi trūcīgus cilvēkus atbalstīt, jo mums valstī viņi ir divciparu procentu skaitlis no pensijas saņēmējiem saņem pensiju, kas ir mazāk par 300 eiro, nevis 300, bet mazāk, varbūt 250, varbūt 200, varbūt 170, kaut kur spektrā no 150 līdz 300. Un ir pat cilvēki, kas saņem mazākā 150 mēnesi. Vienlaikus mēs izmaksājam cilvēkam 43 tūkstoši eiro mēnesī. Un, nu, oficiāli ir atzīts, mums ir augsts nevienlīdzība, valdība pie tā neko negrib mainīt. Man liekas, progresīvie to ideju par progresīvo nodokli pilnībā aizmirsuši. To viņi vairāk nerūpēs. Nu, nu jā, nu kā, nu, kas te ir tas satiksmes ministrs Kaspars? Kā lai viņš par tādām lietām domā, viņš ir tik daudzās valdēs, tur tā, tie cipari nāk kolosāli kaut kā, nezinu, gadā vismaz kaut kāds 100 000 maksājiet. Ir tādā pozīcijā, kā viņš. Nu, viņam šī tēma ir, nu, pilnīgi atsvešināta. Pilnīgi sveša, jā. Man arī būtu grūti saprast kaut kādu Āfrikas iedzīvotāju, kurš mirst badā, kurš dzīvo no kaut kāda viena eiro dienā. Es viņu arī nevarētu saprast. Man būtu grūti izdomāt, jā, kā uzlabot viņa dzīvi, kā viņam palīdzēt. Nu, un tāpat arī progresīvo elitei, izstoties pie varas, ir gājusi zudumā tā saskare ar tam sociālām tēmām, kas agrāk viņiem bija svarīgas. Tagad viņiem pilnīgi vienalga. Nu, nav kaut kā smuki, bet, nu, nu tas ir valdības iestrādes, jā. Jaunā vienotība, mīš, paldies. Nacionāla apvienība, mīš, paldies. Zaļo un zemnieku savienība, mīš, paldies. Forši, un es domāju, daudziem cilvēkiem kaut kas tāds arī patīk. Un viņi grib, lai tas turpinās un balsos pasošajiem spēkiem. Nu, es cenšos savu iespēju ietvarā kaut ko mainīt, vai man izdosies vai ne. Tas ir cits jautājums, bet, nu, ja es pat nemēģinātu, nu, tad es automātiski zaudātu. Paldies, ka skatījāties.